šodienas pārdomas man būs par ģimeni. Šodien pārunāsim lietas, kas ir saistītas ar ģimeni. Ar ģimeni. Ģimenes laimes noslēpumi. Nu, bet viņam ir laime, vai ne? Arī. Šodien būs pārdomas, manas pārdomas. Es pateikšu, kādi ir ģimenes laimes noslēpumi. Manā skatījumā. Un to, ko es esmu saņēmis no Dieva. To, ko es saņēmu no Dieva. Es ar savu sievu jau dzīvoju 9 gadus. Kādam tas ir daudz, kādam maz, bet man jau liekas normāls, jau laiks pagājis. Un daudz šajā laikā esmu sapratis. Jo viņa ir pirmā sieviete, ar kuru es sāku dzīvot, kad es nācu pie Dieva. Tā viņa jau bija pie Dieva? Es pirms tam nebija ar Dievu. Viņa jau bija? Viņa arī nebija pie Dieva. Mēs abi interesanti satikāmies. Es jau bišķi kādreik pa viņu nācu pie Dieva. Viņa pēc tam nāca pie Dieva. Bet nu, mēs abi satikāmies jauni, svaigi kristieši. Un es gribu jums pateikt, ka šodien mums ir laimīgas attiecības. Tas ir pats brīnišķīgākais, kas mums ir. Ziniet, tas ir tik ļoti brīnišķīgi, ja jūs zināt. Mēs mīlam viens otru. Un šī mīlestība, iedomājies, ar katru gadu paliek mums ar vien stiprāka. Nevis kā pasaulē. Ar vienu švakār, vājāk, vispār ir. Ar mums paliek ar vien stiprāka, spēcīgāka kļūst. Jā. Un mēs ar gadiem sākam vairāk viens otru cienīt. Un es skatoties atpakaļ, ka pašā sākumā, kad mēs sākam dzīvot kopā, es pat nedaudz nožēloju, ka es agrāk varēju ieraudzīt savā sievā visādus sīkumus, un pievērst uzmanību visādiem sīkumiem. Es varēju apbēdināties par tādām lietām, par ko šodien es neapbēdinos vairs. Es to sākumu varēju apbēdināties par visādiem sīkumiem, bet es daudz ko sapratu, dzīvojot kopā cilvēki daudz ko saprot. Un tie sīkumi, kas agrāk šķita, nu tādi, kas man pievērs vērību, zini, tie šodien tie sīkumi man nekas nav. Kas man agrāk sarūktināja tie sīkumi, kas bija mūsu attiecības, šodien jau nav nerad nekādas problēmas vairs tie sīkumi. Jo mēs esam iemācījušies mīlēt viens otru. Mēs esam iemācījušies mīlēt viens otru ar saviem trūkumiem. Bet tāpēc, ka bērniem ir lieli, vai ne? Arī. Nav tās problēmas vairs arī. Šodien mēs esam iemācījušies mīlēt viens otru daudz stiprāk nekā agrāk. Un ziniet, tā ir patiesa laime. Tā ir īsta laime īstenībā. Ziniet, ko es sapratu? Laime ir tad, kad ir mīlestība. Jā, arī. Jā. Laime ir tad, kad ģimenē ir mīlestība. Ja ģimenē nav mīlestība, ģimenē nav laime. Es to sapratu. Ja arī ģimenē pat ir pietiekoši finanses, ir pārticība. Un viss, kas viņiem tur ir, viss. Bet ja nav mīlestība, tā laime vienkārši nav. Tev var būt tur, nezinu, kāda māja, tev var būt, nezinu, kāda tur miljoni. Bet ja tev nav mīlestība pēc otra pusīti, tev nav laimi, saprati. Tu neesi laimīgs. Es domāju, ka jebkura sieviete un jebkurš vīrietis pateiks, ka tā ir patiesība. Ne? Kā jūs domājat, ka tā ir? Manam dēlam, piemēram, Dari ir piemērs tāds arī. Viņš izšķīrās ar otro sievu, ja? Un dabīgi bija draudzene, ja, un ir maz bērniņš, un tagad vēl viņi atpakaļ pie otrās sievas. Es jums pateikšu, kas ir īsta laime. Bet kāpēc tā? Klausies, kas ir laime. Nu. Un mēs bieži ar Aigas, tagad jau, viens otram sakam, ka ar gadiem mūsu mīlestība paliek arvien stiprāk un stiprāk. Ne tikai to es saku, bet arī Aiga to man saka. Un tas ir īstenībā satriecoši, tas ir lieliski. Zini, kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka mēs ar Aigu esam iemācījušies, pieņemt viens otru tādi, kādi mēs esam. Pieņemt ar visiem saviem trūkumiem, ar visām savām lietām, kas varbūt otrām neliekas baigi foršās,
bet mēs viņus tāds pieņemam. Iemācīšies pieņemt viens otru tāds, kā esam. Ja mēs sākumā centāmies viens otru izmainīt kaut kā, izmainīt. Es aigai tur liku klausīties, tur šit lauskus, tur visas viņas tur rāja un bār, kāpēc viņi tur... Es tagad sapratu, ka tas nav jādara man vairs. Tieši otrādi. Es pat sāku iemīlēt viņas trūkumus. Un viņas manējos trūkumus sāku iemīlēt. Bet agrāk man tas tracināja visi tie trūkumi. Agrāk man tracināja. Es iemācījos iemīlēt to pat, kad Aiga vienmēr visur šausmīgi steidzās. Ja tev būs ēt pie ārstiņa 2 stundas, jau ātrāk būs pie poliklīnikas. Bet es tagad sapratu, nav vērts izbaidīt. Nav vērts pūlēties, nav vērts ar to cīnīties. Vienkārši es cenšos pieņemt to un mīlēt arī viņu to trūkumu. Nu tā, tas nav pat trūkums, varbūt tas, bet nu, to lietu mīlēt. Jā, no sākuma tas man tracināja, es aizgāju, es domāju, kur tu atbrauksi, ātri, ko mēs atbraucam? Viņi man vienmēr sastāst, ka viņai citā laikā jābūt, lai laicīgi mēs tur būtu. Un es tad aizbraucu uz poliklīniku, vēl 2 stundas līdz ārsta vizītē. Es domāju, ko mēs darīsim, staigām, un tad domājam, kur ārā augs ziemās. Es saku, kur iet kāda kafēnīca, atras sēž, iet augšā, tur pie tā kabineta durvīm tur sēž. Es saku, nu kā, palasam bībelīti, izvāk ārā tur telefonu, tur bībelu uzlieku vai lasam. Es saku, paši atnācam ātrāk. Bet es no sākuma biju dusmīgs tāds diezgan, bet tagad es sapratu, ka nevajag mainīt cilvēku, nevajag pārveidot cilvēku. Es tad sapratu, ka jāatsakās no tās idejas otru pārveidot. Un tad būs baigi brīnišķīgi. Jo īstenībā tu neko nepārveidos. Zini, tikai būs strīdi un... Man ej, nav tā, neko tu īstenībā nepārveidos. Mēs jau tā esam sapratuši. Jo, zini, kā ir, daudz cilvēku grib otru uztaisīt pēc sava tēla un līdzības. Zini, kā tagad Dievs saka pēc Dieva tēla un līdzības. Tā daudz grib pēc savas līdzības. Grib tāds, kā viņš ir, tāda arī otra padarīt. Zini? Bet tad es sapratu, ka tā nevajag. Man, piemēram, patīk sports, viņai nepatīk sports. Bet, nu, bet mēs par to nestīdamies vairs. Es skatos sportu, cik varu. Viņi man arī atļauj tagad. Kādreiz strīdējās, kāpēc es skatos. Basketbols tev patīk. Jā. Man patīk hokejs, piemēram. Nu, otka. Bet viņai nekāds nepatīk sports. Man hokejs. Bet es esmu samierinājies, ka viņai nepatīk. Kaut gan tagad jau drusiņi bišķiņ jau daži sporta bišķiņ jau sāk iepatīties. Bet es tā speciāli nedaru tā, ne? Speciāli viņai nelieku tur skatīties. Un īsta mīlestība ir tad, kad tu necentīsies nevienu pārveidot. Bet pieņemsi cilvēku tāds, kāds viņš ir. O tā ir īsta mīlestība. Jo pēc gadiem, saprotiet, pēc gadiem pienāks laiks, un mēs paši sāksim mainīties. Paši sāksim mainīties. Tad arī atnāks tas progress. Un es domāju, tas progress būs uz 100%. Pašiem ir jāmainās. Nevajag otru pārveidot mani, bet pats mainies. Un ar gadiem tu mainīsies. Un tu sapratīsi to patiesību, ka tu pats sāks mainīties. Un es sapratu tā, mums jāuzliek mērķi. Un es arī sevi, tu esi uzlicis, nevis pārveidot sievu, nevis pārveidot vīru, bet izmainīties pašam. Tad mērķis būs pareizs. Tad centīsies pats mainīties, nevis pārveidot otru, tad mērķis būs pareizs. Un no tā mērķa nevar noiet ne pa labi, ne pa kreisi. Tas ir tas, kas ģimenē nesīs progresu. Tad ģimenē būs stipras attiecības un būs stipra attiecība izaugsme. Savstarpēja saprašanās, mīlestība un piedošana. Tad būs piedošana. Jo tad, kad katrs grib izmainīt sevi, es tā domāju, tas cilvēks pirmkārt skatās uz saviem trūkumiem, pareizi. Kad tu grib izmainīt sevi, ja, tu jau pats skaties uz saviem trūkumiem. Un pievērs uzmanību savām kļūdām. Un parasti, kad tu arī maini sevi, tad arī otrs cilvēks tev sāk cienīt. Zini? Ja tu viņas mainīt gribēs pārveidot, viņi tev necienīs. A, ja tu viņi redzēs, ka tu pats mainies, man ēgar, tad viņi sāk man cienīt. Viņi redz, ka es tur mainos, ka es palieku savādāks nekā bija sākumā. Viņi man sāk cienīt. Un es arī viņas sāk cienīt, kad viņi mainās. Nevis, ka mēs pārveidojam viens otru un cenšamies pārveidot viens otru. Un tas ir tas ceļš,
kas rada ģimenei izaugsmi. Izaugsmi. Bet arī jāsaprot, ka ļoti mums tas jāņem vērā, jāsaprot, ka nedrīkst tā būt, kā attiecības ģimenei sacietē, kā cemēnis. Kā betona cemēnis, kas sacietēs. Jo, zini, nav dzirdējuši, ka kādreiz cilvēki tā runā, kādreiz mums tur bija mīlestība, kādreiz bija romantika, kādreiz, pirms tur tiem gadiņiem. Tā nedrīkst būt. Tās nav kristīgi. Kristiešiem tā nav. Bet tāpēc jau šķirās redz. Jā, bet klausies. Tāds attiecības, kas ir sacietiešas, tās ir mirušas, saprotu. Un vienkārši daudz cilvēku arī dzīvo kopā dēļ bērniem, tāpēc, ka vienkārši viņi kopā, tāpēc, ka viņiem ir kopēja māja un tā tālāk. Bet tā nav pareiza pozīcija. Mums ir jāmācās mīlēt. Attiecības ģimenē nedrīkst sacietēt. Nedrīkst. Mums ir jāstrādā pie savām attiecībām. Tā nepārtraukti ir jāpieaug. Tā nepārtraukti jāpilnveidojas. Padomājiet paši. Nu, padomāsim paši. Attiecības ar Dievu. Viņas taču nedrīkst sacietēt, pareizi. Viņas nedrīkst apstāties, pareizi. Viņām ir jāpieaug. Mīlestībai pret Dievu ir jāpieaug, pareizi. Tā saka Pāvils, apustulis Pāvils. Un tas pats arī pret tuvāko tai mīlestībai jāpieaug. Ja pret Dievu mīlestībai jāpieaug, tad arī pret tavu tuvāko tev mīlestībai jāpieaug. Bībele jau mums to māca, saprot? Un mīlestībai pret vīru sievietē ir jāpieaug. Un gadiem tā ir jānobriest. Jānobriest. Un ziniet, kad ir briedums mīlestība, tā ir kulminācija. Attiecība briedums, mīlestības briedums, tā ir kulminācija. Un tas ir viss, par ko tu vari vien sapņot, zini? Kad tev nobriedas tāda mīlestība ritī. Un es šodien gribu dot padomu katram. Un tagad, ko tu man prasies, tad došu padomu katram. Pirmkārt, padoms katram, pirmkārt. Koncentrējies uz to, lai mainītu sevi, savu sirdi, bet ne, lai pārveidotu savu tuvāko. Pirmkārt, mums jākoncentrējies uz to, lai mēs mainītu pašu sevi, nevis pārveidotu otru. Mainīt savu sirdi, mainīt sevi. Domā par savu sirdi, par sevi. Koncentrējies uz to un nepārveido tuvāko. Un otrais ir apzināties, ka jūsu attiecībām ir jāpieaug. Otrais svarīgākais punkts ir, ka mūsu attiecībām nemitīgi ir jāpieaug. Viņas nedrīkst sacietēt. Nu, nedrīkst. Tu taču pret Dievu arī nesacietē savas attiecības. Tu nevar teikt, es kādreiz tu Dievu mīlēju pirms 10 gadiem, ne? Pirms 20 gadiem. Sākumā mīlēju, tagad vairs nemīlu. Tāpat tuvāk. Un tu taču nevar teikt, es kādreiz Aiks mīlēju, tagad es vairs nemīlu. Tas bija toreiz, pirms 10 gadiem. Nē, nē. Tas pats, kas pret Dievu, tas pret tuvāko. Mīlestībai nevar pasēties kaut kur skapī mājās vai kaut kur tumbačkā, kaut kur paslēptē būt. Mīlestībai jābūt ir dzīvai. Viņa nevar būt sacietējis mirusi. Un ziniet, kad mājās malda mīlestība, kad valda mīlestība. Ja ir arī kādas nesaprašanās, kādas lietas dēļ kādreiz, tad cilvēks tad piedod viens otram. Ja tur ir mīlestība ģimenē, piedod viens otram. Ir jau, protams, kaut kāds nesaskaņas, kaut kāds bieži vien tā gadās. Ne jau visiem ir tā, ka tur visu laiku, nu, tā ideāli. Protams, ir kaut kāds nesaskaņas, kaut kāds pretruns ar kādā jautājumā drusi tur rodas. Bet, ja tev ir mīlestība, tu piedod. Aizvēl uz otru istabu, apgriezies. Nāc atpakaļ, saka, sieviņ, es piedod. Piedod man. Es tev piedod, un tu man piedod. Un ziniet, kad ir mīlestība, es saprotu, arī kad ir mīlestība, cilvēks piesaidz, kādas tu nepareizas partnera rīcības. Ja partneram ir kāda nepareiza rīcība kādā lietā, ja? Tu to, nu, izliecies, ka tu to neredz. Nu, piesaidz tās, mīlestība piesaidz, zini. Mīlestība piesaidz arī tas trūkums un tās lietas. Jo, kad ir mīlestība, tad ir tās attiecības pavisam citādas. Citāds. Bet mīlestībai jābūt. Mīlestībai jābūt. Tātad, pirmais, ko es teicu, atkal katram. Nepārveidot viens otru. Pirmais, pats svarīgākais, jūs atceraties,
kas vēl nav, godzīgi nav, nekad necenties pārveidot otru cilvēku, nekad. Un otrais, ko es sapratu, ļoti svarīgs, es pateikšu, ļoti svarīga lieta. Tā ir pats svarīgākā, ko tu man teici par savu dēlu. Jā. Un to tu viņam pats saki. Attiecības starp vīru un sievu ir attiecības uz visiem laikiem. Un nav nekādas šķiršanās, un nav nekādas variānti pat. Kad tu esi aprecies, esi, tās esi tev jāsaprot, ka tās attiecības ir uz visiem laikiem, uz mūžiem. Tas tev jābūt ir galvā, tas tev jāiestāda, tas tev jāsaprot, un nav nekāda varianta. Nu, tas ir, ja tu esi ar Dievu, bet ja tu neesi no, bet tāpēc ir, mēs runājam par Dievu. Jā, bet Dievu. Ja tu neesi... Bez Dievu jau vispār viss ir atžgāni. Tad tā nenotiek. Bez Dievu jau viss ir atžgāni, vispār. Bez Dievu vispār viss ir atžgāni. Bez Dievu dzerš nav, bet tu tur un... Mēs runājam par Dievu. Par Dievu cilvēku. Un kad tu veido attiecības uz visiem laikiem, tu zini, ka tas cilvēks, ar ko tu tagad dzīvo, tas tev būs līdzās vienmēr. Vienmēr. Un blakus būs vienmēr un būs kopā ar tevi vienmēr. Vienmēr. Un tu ar viņu pavadīsi gan priecīgas dienas, gan grūtas dienas. Tu ar viņu pavadīsi. Arī tad, kad būs grūtības, tu būsi ar viņu kopā. Gan priekos, gan bēdās. Kā mēs precējāmies, mēs jau solījāmies. Viens otram, gan priekos, gan bēdās. Ko tam mēs tur solījām? Kam tam mēs to solījām? Tukšu vārdu tikai. Gan priekos, gan bēdās būt kopā pareizā. To jau mēs solījām, tie bija vārdi, ko mēs teicām viens otru. Un vēl parakstījāmies tur. Parakstījāmies. Nav tā zaksā. Gan priekos, zaksā, gan bēdās. Kur zaksā baznīcā? Nu, vienalga, kur. Zaksā to nedar. Kā? Baznīca un zaksā amalīgas dar to. Nedari to? Nē. Liekas, ka dar ir zaksā to. Tagad. Jā, ir tā. Tu saki, parakstīsi, ka tu būs kopā un kad jūs, tu jau tā nopietni arī. Agrāk tā nebija. Manā laika. Un katru, ja jūs to darīsiet, ja jūs to sapratīsiet un pieņemsiet, tad ziniet, ar gadiem jūs attiecības kļūs harmoniskākas. Ar vien harmoniskākas. Un kad ir mīlestība mājās, ziniet, kad ir mīlestība mājās, tad jūs zināt, cik tas ir brīnišķīgi un lieliski. Jūs zināt, kad mājās valda mīlestība, cik tas ir brīnišķīgi un cik tas ir lieliski. Un ja mājās ir arī krīze, ja gadās krīze, kādam no jums es tikai pateikt? Nu, kādam, nu, kas klausās, piemēram, ne jau tieši jums, bet kam, piemēram, mājās gadās krīze situācija. Un jūs gribat šķirties, ja, piemēram, es pasteiktu, nu, kādam cilvēkam es tā iesaku. Jums valda krīze un jums domas, ka vajag šķirties, vajag iet prom vienam no otra, kaut kas tur nav saskaņas. Ziniet, ka no jebkuras bezizējas ir izēja. Vairākas. Un izēja ir tā, lai tu pieņem pareizu pozīciju. Tev jāpieņem ir vienkārši pareizu pozīciju. Un šī pareizā pozīcija tev aizvedīs pie uzvaras. Un jums viss izdosies, saproti? Viss jums izdosies. Viss izdosies. Un tāpēc baudiet viens pret otru mīlestību. Baudiet viens pret otru mīlestību. Un būs viss ok, saprotiet? Būs ok. Un mīlestība augs. Un mīlestība paliks vien stiprāk un stiprāk un stiprāk. Ja jūs tās lietas, ko es šodien pateicu, tos manas pārdomas, pieņēmsiet katrs. Tad nebūs nekāda šķiršanās un nebūs nekāda mīlestība arī nezacieties, nesasaldēsies un viņi vienmēr būs. Mēs paši esam atbildīgi par to. Mēs esam izvēlējušies savu otru pusi izņemt uz mūžu, mūžu. Tāpēc cilvēks Dievu priekšā vai zaksā, ka viņš sarakstās ar otru, viņiem ir jau pašā sākumā jāpieņem lēmums. Jāpieņem lēmums, ka viņi būs mūžīgi kopā. Un ja to nevar pieņemt lēmumu, tad labāk neprecīsies. Tā nav vērts tur. Smērēt papīrs un jau cilvēku dzīves. Vienkārši pašā sākumā jau stingri nostāts jau, ka jūs būsiet vienmēr kopā. Un nekas jūs nešķīs. Nekas. Un dzīvot tādu. Grūti tā dzīvot tad cilvēki. Man liekas, superīgi. Tu mīlestību jau vairojas. Dievs jau dod spēcīgāku mīlestību. Dievs dod spēcīgāku mīlestību.
Dieva mīlestība ir bez nosacījumiem. Tas bija arī tas, ko es šodien gribēju pateikt. Noderēja kaut kas? Jā. Noderēja kaut kas. Un tagad mēs palūksim par vajadzībām, cilvēku vajadzībām, un tad mēs slavēsim Dievu. Tā.